Ludažakas kaimiņi, draugi, bija līdzgaitnieki šeit, viņa tik ļoti iemīļotajā un viņam tik tuvajā Lielvārdē. Lielvārdē, kur kā jau dzirdējām, tapa dēja, rakstos viņš, man liekas, gan savas meitas lika tur pa savu mājas celiņiem stādināja un sievai mācīja kustības, lai pēc tam atnāktu pie saviem dejotājiem un taptu jaunu dēja. Mūsu mūžs saistīts ar Žagatu. Man no 1972. Gada, kad Ulda Žagata bija pirmo reizi deju virsvadītājs skolēnu dziesmu un deju svētkos. Tie bija trešie skolēnu dziesmu un deju svētki. Šogad vispār ir tāds mums bagātīgs gads ar jubilāriem, jo pirmais jubilārs ir Ulda Žagata. Tūlītās jubilēja būs Harijam Sūnam 100 gadi, Viljam Ozolam ar 100 gadi. Un Alfrēdam Spuram 95. 31. Martā. Tā kā mums tāds ļoti bagātīgs gads ar mūsu izcilējiem. Tiešām, kā teikt, nav ko kautrēties, ka tie bija mūsu deju ģēnī. Tā kā maestro mums ir muzikā, tāds maestro mums ir šie mākslinieki visi un sevišķi Ulda Žagata. Gunārs Prieda izdzīvoja pilnu emociju spektru. No kases gabalu autora līdz kulta rakstniekam, no atstumtā līdz ļaužu mīlulim. Viņu nīda varas aprindas. Toties augstu novērtēja mīlēja lasītāji, skatītāji, arhitekti, folkloristi, amatieru teātru dalībnieki, kultūrvēsturnieki un novadpētnieki. Priedi nevajag saukt par disidentu. Viņš ir pretstāvētājs. Katrā darbības periodā viņam ir kāds darbs, kas cenšas paplašināt robežas. Ko drīkst, ko nedrīkst. Gunāra klātbūtne visā, kas notika ap Lielvārdes teātri, tā bija tāda ļoti, ļoti dziļa un patiesa sadarbība. Jo Dzidra Bļodone iestudēja, manuprāt, visas viņa lugas. Ja netika iestudētas, tad tās tika lasītas, tās tika pārunātas, un es atceros tos mirkļus, kad Dzidra vienmēr centās Gunāram uz viņa dzimšanas dienu uzdāvināt kādu lugu, un mēs, aktieri, tad mācījāmies vai nu iemācījās, un viņa improvizētajā skatuvītē, kas viņam bija mājās, tika šo varoņu tēli izdzīvoti, lomas izspēlētas. Un arī teātra tāda apogejas laiks, kas bija, kad tika piešķirts tautas teātra nosaukums.